Re, viss ēters ir te! Nu ko, kā jau apsolījām, atkal skats uz ārpusi, skats uz Ramonas pusi. Skats pa logu. Labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt! Šobrīd visā valstī debesis vēl pagaidām ir diezgan mākoņainas, rīts bez nokrišņiem, bet dienas laikā uzspīdēs vairāk saule un gaisa temperatūra arī būs samērā augsta visā valsts teritorijā no 13 līdz plus 16 grādiem. Galvaspilsētā tai skaitā ap 14-15, un lai arī šobrīd vēl ir visai daudz mākoņu, dienas laikā starp tiem uzspīdēs noteikti saule arī Rīgā. Pastiprināsies vēja brāzmas, vējš no dienvidu austrumiem, brāzmās līdz 13-15 metriem sekundē, līdz ar to šķitīs, ka ir mazliet vēsāks. Turpmākajās dienās vēl bez būtiskām izmaiņām laikapstākļos laiks būs bez nokrišņiem, arī visai silts gaisa temperatūra līdz 14-15 grādiem dienas laikā. Vienīgi vēja brāzmas gan rīta, gan parīt arī būs visai jūtams. Un nedēļas otrajā pusē gaisa temperatūra naktīs būs mazliet zemāka, bet dienas vēl joprojām būs samērā siltas.